Bet jau janvāra beigās valdošā koalīcija vienojās aizliegt Krievijas un Baltkrievijas graudu importu Latvijā. Par to pausta gan kritika, ko šos lēmumus grasās pieņemt vien tagad, teju divus gadus pēc kara sākuma, gan arī atzinība, ka plānojam norobžoties no agresoru valstu labības importa. Tiesa tranzīta iespēju ierobžot līdz Eiropas Savienības brīvās tirdzniecības nosacījumi. Par to, kādu turpmāk atbalstu mēs sniegsim Ukrainai, arī cik pārdomāti ir pieeja pašlaik pieteiktajā skolu reformā, un vai Nacionāla apvienība vēl sadarbosies ar Aleksandru Kišķēnu, kurš izslēgts no Saeimas frakcijas. Dažādas aktualitātes pārunāsim tūdaļ ar Saeimas Nacionālās apvienības frakcijas priekšsēdētāju Raivu Dzintaru. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt! Sāksim gan ar jautājumu par graudiem. Saeimas atbildīgā komisija šonedēļ šo jautājumu sāka skatīt. Koalīcija vienojusies. Kā šo jautājumu vērtē Nacionālā apvienība? Vai ir 100% atbalsts, ka tas ir pareizs solis, jo iepriekš tomēr izskanējušas arī versijas, ka vajadzēja iet roku rokā kopā ar Eiropas partneriem? Sāksim ar to, ka pozīcija, ka ir jāgaida uz visu Eiropu, tai skaitā Ungāriju un tai skaitā visām valstīm, kas ir skeptisks pret jebkādu soli, kas ir saistīts ar konfrontāciju ar agresoru pusi. Šāda pozīcija nāca tieši no koalīcijas puses, un Nacionāla apvienība bija tā, kas iesniedza tieši šos grozījumus, paredzot šo asņaino graudu importu aizliegumu. Un mūsuprāt, tikai šī spiediena rezultātā tai skaitā iesaistoties un mūsu pusē nostājoties arī valsts prezidentam, koalīcija ieslēdz atpakaļ gaitu, saprotot, ka gaidīt visu Eiropu būtu neprātīgi. Tāpat kā Putins savos, piedodiet murgos, runā par savu vēsturisko misiju. Es domāju, ka mums ir vislielākais pamats runāt par savu, par Latvijas, par Baltiešu vēsturisko misiju, būt priekšplānā Eiropas centienos apturēt ļaunuma impērijas izplašanos, un līdz ar to mums nevajag kautrēties būt pirmiem šajos soļos, kaut vai no tāda simboliskā viedokļa. Bet tas pirmais solis, viņš tomēr nenāca arī agrāk. Ne jau jūs divus gadus esat opozīcijā, tomēr tas karš sākās grietni agrāk, un nonāca tikai tagad līdz tam lēmumam. Nav zināms nekonsekvences. Jau tieši otrādāk, jau labi sen Jānis Vitenbergs, būdams attieksmes ministrs, piedāvāja finanšu ministram, ja šo vienotības pārstāvim, vairāk scenārijas dzelzceļa attīstībai, tā skaitā, kas parādz pilnībā atteikties no Krievijas gravām un atbalsts netigūts. Tā kā faktiski viss tas, kas šobrīd tiek pieņemts, tas jau savulaik ir no mūsu puses piedāvāts, un protams, tas attiec ne tikai uz šiem jautājumiem. Bet tas, ko es vēl gribēju būt piebilst, ka tas, protams, nav tikai simbolisks jautājums. Nav simbolisks jautājums, mēs redzam, ka lauksaimnieku protestos tā ir viena no pirmajām prasībām, un jā, šobrīd mēs nevaram pieņemt lēmumus attiecībā, vieni paši mēs nevaram pieņemt lēmumus attiecībā uz tranzītu, un tas tā ir joma, kur mēs sagaidītu no mūsu ministriem, no Valdu Dombrovska, piemēram, lielāka aktivitāte, ko mēs šobrīd neredzam. Bet otra daļa ir šī atmuitotā daļa, kas arī daļa paliek Latvijā un daļa tiek nonāk tālāk Eiropas Savienības valstīs, jau faktiski kā Latvijas atmazgāti graudi, tā varētu teikt, un ļoti būtiski, lai šīs likuma izmaiņas skartu visu šo apmēru, tātad visu, kas tiek Latvijā atmuitots. Par Ukrainu arī vēl runājot, kara darbībai, ja tajā tūdaļ jau būs arī teju divi gadi apritējuši kopš Krievijas pilnmēroga iebrukuma. Kā mēs pašlaik izskatāmies, mēs Latvijā kā palīdzības sniedzēji vai darām, ko spējam, un vai visi arī saprot līdz galam, kāpēc ir svarīgi Ukrainas fronti atbalstīt un uzskatīt arī to arī par savējo fronti? Ja mēs paskatāmies starptautiskos komentētājus citās Eiropas Savienības valstīs, citās NATO valstīs, tad Krievijas robeža valsts, tā skaitā Baltijas valsts, Polija, parasti tiek minētas pie pozitīviem piemēriem, kam šī sapratne jau agrāk ir bijusi krietni lielāka, un arī šobrīd gan militāro izdevumu ziņā, gan situācijas novērtējumā, jo tālāk no Krievijas robežām arī mūsu sabiedroto vidū, jo gan politiķu, gan iedzīvotāju vidū tā sapratne ir krietni abstraktāka, miglaināka, neaktuālāka. Un, protams, ir satraucoša situācija arī, ka galvenais strateģiskais partners Amerikas Savienotajās valstīs ir ļoti, ļoti dinamiski iekšējie procesi, uz ko aiziet enerģija. Tā kā, protams, ka mūsu, kā es vēlreiz saku, mūsu nostāja, mūsu aktivitāte ir vēsturiska. Es domāju, ka kopumā gan pozīcijai, gan opozīcijai Latvijā ir
diezgan līdzīga un pamatota izpratne par šo situāciju. Un te nav nekāda robeža šķirtne starp pozīciju opozīciju vispār. Vai tā vienotība nav tik liela, kāda viņa bija savulaik karam sākoties, kad vispār vienā balsī, var teikt, parlaments lēma par vairākiem jautājumiem, kas saistīti ar valsts drošību? Nu, es tomēr gribētu atgādināt, ka vienā balsī pēc kara visas partijas sāka runāt to, ko Nacionālā apvienība ir runājusi jau sen. Bet labi, mēs šobrīd esam tur, kur mēs esam. Protams, ka ir tādā ikdienas līmenī vienmēr būs kaut kādas domstarpības, bet lielajos jautājumos Latvijas parlaments ir tik vienots, kā retkurā šobrīd Eiropas valstī šajos jautājumos. Ja mēs runājam par Krievijas meklēto personu sarakstu, mēs šorīt arī Ainaru Latkovski izveicājām arī no vienotības Latvijas politiķi, tur arī no Nacionālās apvienības rindām, jūs arī skaitā. Kā jūs reaģējat uz šo sarakstu parādīšanos? Nu, mēs būtu ļoti naivi, mēs būtu pārsteigti par to, ka darboties pret Krievijas agresīvām interesēm ir drošs pasākums un tam nav riska. Ja? Un mēs nevaram prognozēt, kā tas izvērtīsies. Tas ir tas, kas vienkārši ir jārēķinās. Es nemirkli nenožēloju nevienu lēmumu, ko es personīgi esmu pieņēmis. Es zinu, tāpat arī mūsu kolēģi. Tas ir mūsu pienākums. Mēs rīkojamies ar pārliecību, apzinoties, ka tas ir riskanti. Nevelti Latvija pieņēma lēmumu, ka Krievija ir teroristu valsts. Un terorisma definīcija pēc būtības ir iebiedēšana ar vardarbību, lai panāktu savus politiskos mērķus. Un vienīgais efektīvais pretlīdzeklis ir neļaut iebiedēties un darīt to, kas ir jādara. Ir ļoti tāds izplatīts Krievijas naratīvs, ka Krievija nav uzvarām. Un te mums ir jāsaprot, ka jā, ka, protams, Krievija, diemžēl, tādā formā, kā tā ir šobrīd, nepazudīs no zemes virsas, tā vienmēr tā būs mūsu kaimiņos, bet tomēr ir tas, kas ir iespējams paliekot pie vēsturiskā termiņa ļaunuma impērija, nepieļaut ļaunuma impērijas tālāk izplatīšanos. Tas ir reāli un tas prasa rietumu pasaules mobilizāciju ļoti turbulentos apstākļos. Bet kā jūs teiktu, cik nopietni ir jāizturas pret aicinājumu tiešām izvērtēt par braukšanu uz trešajām valstīm ārpus Eiropas Savienības un NATO, un te es runāju ne tikai par šo cilvēku sarakstu, kur ir publicēti, izskan versijas, ka iespējams šis saraksts ir krietni lielāks. Mēs atceramies no pagājušā gadsimta, ko nozīmē saraksts un cik plašs ir saraksts un kas bija deportātos skaitā. Un tie nebija tikai politiķi, tie nebija aktīvi politiķi. Un es domāju, ka ikvienam Latvijas iedzīvotājiem pret pašreizējo ģeopolitisko stāvokli jāizturas ar ļoti augstu atbildību. Un ja tās ir valsts, kurām ir cieša sadarbība ar Krieviju, tad labāk tiešām konsultēties atbildīgos dienestos ārlietu ministrijā un rūpīgi izvērtēt šādu ceļojumu liederību. Par kādu likumdošanas iniciatīvu, kas no valsts prezidenta nāk par proti pašvaldību vadītāju, arī viņu vietnieku un izpilddirektoru nepieciešamību iegūt pielaidu valsts noslēpumam, saprotu, ka šodien Saeimā šis jautājums arī, cik nozīmīgs šis rosinājums vispār ir un vai kaut kādus riskus jūs arī no savas puses saredzat tādā nepieciešamībā? Ir ļoti būtiski, ja pašvaldības vadītāji saņem šīs pielaides, tad pašvaldības vadītāji ir politiski samatpersons, un tas ir pietiekami daudz, bet kas ir tā informācija, kas nonāk viņu rokās. Ja? Jo pielaides siets ir nozīmīgs, bet mēs zinām, ka tas nav viss aptverošs, un ir ļoti būtiski, lai šīs pielaides iegūšana nenozīmētu jebkādas informācijas iegūšana, piemēram, par militāriem plāniem, kas savukārt var pavērsties pretēji. Tas, ka ir pašvaldību vadītājiem, pašvaldībām būtiska funkcija militāra apdraudējuma apstākļos. Tas, manuprāt, ir likumsakarīgi, tas saskan arī ar jauniem aizsardzības plāniem un līdz ar to no Nacionālā apvienību šādu virzienu atbalstu. Par skolu reformu runājot, vai jūsuprāt pareiza pieeja, kas pašlaik tiek virzīta daudz dažādu viedokļu, šorīt arī pie mums bija ciemos 72. Vidusskolas direktors, viņš ar domu biedriem tātad uzskata, ka pareiza, kāds ir Nacionālās apvienības nostāja šajā jautājumā? Nu,
Tas jautājums ietver ļoti daudz elementus. Nu, ja tā precīzi mēs redzam, ka arotbiedrība ir vesela virkne iebildumu, neskaidrību jautājumu. Tai skaitā viņi uzskata, ka šis jaunais piedāvājums ietver ne tikai atteikšanos no savulaika streikā panāktajām vienošanām, bet pat atpakaļgaita, piemēram, par slodžu sabalansēšanu. Un, nu, mūsuprāt, mēs redzam, kā izglītības ministrija, kā valdība šo muļājas ar skolu pārēju uz mācībām valsts valodā vai krievlodas kā otrā svešvaloda saistāšana ar Eiropas Savienības valodu. Un šī skolu tīkla optimizācija un šī reforma pašlaik tiek veikta tik strauji kā ar buldozeru un šādos apstākļos. Mums nav uzticība, ka tas var būt kvalitāte. Un šajā gadījumā kvalitātes trūkums var nozīmēt daudzos Latvijas reģionos Latvijas bērnu intereses. Jo mazās lauku skolas ir, tā situācijas ir ļoti dažādas. Ir atšķirīga izglītības kvalitāte, ir atšķirīgas iespējas mācīties citā skolā, kāds ir attālums. Respektīvi, tas formulējums pašlaik nav tik kvalitatīvs, lai to šādā formātā virzīt tālāk. Mēs neesam pret skolu tīkla sakārtošanu kā tādu, bet katrai skolai ļoti uzmanīgi pieejot, izvērtējot katru atsevišķo situāciju. Mums nav pārliecības, ka tas šobrīd notiek. Un vēl viens jautājums par jūsu bijušo frakcijas deputātu Aleksandru Kirštēnu, vai kādu sadarbību jūs saglabāsit ar viņu, jo šķiet bijāt izteicies, ka citi sadarbības formāti ārpus frakcijas arī ir iespējami. Nu, tagad, saprot, viņš no frakcijas ir prom. Kā tur vispār izskatās jūsu attiecības un frakcijas darbs? Manuprāt, tā sadarbība nebūs atšķirīga nekā ar jebkuru citu Saeimas deputātu. Ja? Jo, kā mēs šajās dienās jau uzzinām, tad Aleksandrs Kirštēns kopā ar citiem jau mēnešu garumā ir strādājis pie citas politiskas organizācijas, nu nevienam nezināmas, ja, faktiski sīkpartijas reanimēšanas ar mērķi piedalīties Eiropas parlamenta vēlēšanās. Un te mazu atkāpi es tomēr pateikšu, ka nu, Nacionālajā apvienībā vienmēr ir bijuši nu, dažādi spārni, ir bijuši vairāk radikāli domājuši cilvēki, mērnāk domājuši cilvēki, kurus tad vēlēšanās vēlētāji var novēlēt un izdarīt savu izvēli, bet ir bijis vienots Nacionāla konservatīvas spēks. Ja, tas ir tas, kas ir izdevies apvienot visu. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka šādas Aleksandra Kirštēna viņa dombiedru aktivitātes šķeļ Nacionālo konservatīvo bloku no tā iegūs drīzākainā Šlesers, progresīvie Saskaņa un citi Nacionālo konservatīvo politiķu oponenti. Bet nu, tā kā pārmērīgi greizsirdīgi jūs neesat uz to, ka daļu no jūsu arī biedriem viņš pie sava spārna ir piepulcējis un nu, bamēc arī jūs šādā formā. Nu, tie ļoti atsevišķi gadījumi skaidrs, ka tā ir ikdiena jebkurā lielā politiskā organizācijā. Ja. Bet tas nesīs labumu tikai Nacionālo konservatīvu domājuši cilvēku oponentiem. Tā būs balšu šķelšana, tā būs nu, Nacionāla konservatīvā bloka šķelšana. Es domāju, ka ne ar augstiem panākumiem. Raudzīsim. Paldies, ka atnācāt. Paldies par jums. Jūsu viedokli dažādos aktuālajos jautājumos. Lai sokas darbos. Paldies. Paldies. Jums tāpat.